Pērnā gada otrajā pusē Latvija piedzīvoja vienu no straujākajiem cenu kāpumiem pārtikai. Šis gads būs vēl skarbāks, ņemot vērā faktu, ka būtiski dārgāks palicis viss, tātad izdevumi iedzīvotājiem būs lieli. Nu, parasti tas kāpums bija līdz 10%. Tad šajā gadījumā es ļoti ceru, ka kāpums nebūs reizēs, bet vairāki 10% varētu būt. Bet ir jāsaprot arī, ka visām preču grupām, visiem produktiem veikalos tūlīt tas cenu kāpums būs 20-30%. Latvijas augļu un dārzeņu asociācijā prognozē, ka kartupeļu cenu kāpums pat varētu divkāršoties. Protams, mēs viņu neēdam. Ģimene neapēd tonām, bet nu, tomēr tas kaut kādu zināmu daļu ģimenes budžetā, ģimenes maciņā atstāja. Un ja viņš šis produkts maksā divreiz nākošajā sezonā, varbūt šo maksās trīs reizes dārgāk nekā šobrīd, ja mums ir, teiksim, veikalā jānopērk kartupels ir par 50 centiem vai par eiro 50, nu, mēs to jūtīsim, protams, ja kurš to jūtīs. Iedzīvotājiem tas būs kārtējis trieciens, ne jau tikai dažas dārzeņu grupas, kas paliks dārgākas, bet tas fakts, ka dārgāks paliks viss, un tas potenciāli var nozīmēt, ka daļa iedzīvotāji nonāks pie nabadzības sliekšņa. Es tev kaut kā ēdīsim, tā jau nebūs, ka neēdīsim. Nē, nu, tāpat kā ikdienā pirkām, tā varbūt kaut ko mazāk, varbūt kas ir dārgāks, bet tā jau. Tādēļ sev to preču grozu nemainīsiet? Nu, es domāju, ka diez ko ne. Diez ko ne. Slikt. Cena sāk, bet augs ne. Augs palīd tāds, kāds viņas ir. Na, ko jūs varbūt mainīsiet arī pirkuma grozā? Protams, ka skatīšos lētākās, kas ir. Vietas, kas ir lētāko noteikti un lētāko veiko. Mēs to īsti paši izmainīt nevaram. Un tāpēc varbūt daļu mēs paši ražojam, audzējam vistas, audzējam olas, vasarā dārzeņi. Es kādēļ, es tā nedomāju. Bet neko tad nemainīsiet savā preču grozā? Nē. Tā arī paliks kāds? Jā, pats minimums, kas vienmēr tiek pirks, viss arī tiks pirks. Ko tad tu izdarīs? Nu, neko, nu. Iet protestēt pret cenu kāpumu, kāda jēga no tā visu. Pēc centrālās statistikas pārvaldes datiem no 2020. Gada novembra līdz 2021. Gada novembrim būtisks vidējā cenu kāpums bija svaigiem dārzeņiem un kartupeļiem. Tāpat arī pieauga cenas piena produktiem, graudaugiem un augu eļļai. Iemesls šādam pārtikas cenu kāpumam ir paaugstinātas cenas elektrībai, degvielai, gāzei un koksnei, kā arī noteikts tā sauktais zaļais kurs, ko paredz Eiropas Savienības izstrādātais plāns. Eiropas Savienība, tur Amerika, Ziemeļamerika, mēs esam arī izvēlējušies, ka mēs dzīvosim zaļāk, vidēji draudzīgāk, par to arī mēs trusciņu maksājam, jo mēs vairs nevaram piemēram lietot ne. Lai saražotu lētākus kartupeļus, piemēram, ne visu savu aizsardzības līdzekļus. Statistiķu apkopotā informācija liecina, ka jau šobrīd nabadzības riskam pakļauta piekdaļa Latvijas iedzīvotāju, un visvairāk cietīs gados vecāki cilvēki, kuri sasnieguši pensijas vecumu. Emīls Višķers, Reinis Žagariņš, RTV. Vai tiešām ir kas tāds, ko es nezinu par saviem saimnieciskajiem senčiem? Dzirdēju, ka viens no vecgulbenes Wolfiem bijis visai negants saimniekotājs. Ah, jā. Romantiska un vēsturiskiem faktiem piepildīta saruna Heinricha un Marisas dialogā, kas atspoguļo patiesus faktus par von Wolfu ģimenes dzīvi un vecgulbenes mūžas parku. Tas ir audiogids, kas īpašajās noskaņās tagad ievedīs ikvienu parka apmeklētāju. Marisa un Heinrichs von Wolfis šeit šajā savā dialogā stāsta gan par šīs vietas vēsturi, gan par to, kā viņi ar lielu mīlestību ir iekopuši šo te parku un cēluši ēkas, un gan par savām dzimtām, par savu dzimtu vēsturi mazliet viņi pastāsta. Tā, kad mēs šeit tādā vieglā dialogā varam iegūt tādu jauku atskatu šīs vietas pagātnē. Šis parks ir iemīļota pastaigu vieta, un es domāju, ka tie cilvēki, kas atnāks uz šeieni, daudz vairāk emociju iegūs no tās pastaigas un iespējas šeit pakavēties. Mūsu audio gidā jūs nedzirdēsiet vienu gada skaitli, tāpēc, ka viņš balstās uz to faktu, ka Heinrichs un Marisa ļoti, ļoti mīlēja viens otru, un viņa starpā arī vēsturiski mēs visiem stāstam par šo
lielo mīlestāstu, tāpēc būtu aplami, ka viņi runātu, kurā gadā, kur šeinsis, ko ir paveicis. Tas ir viss vairāk par sajūtām, par noskaņām, par tādu dzimtas vēsturi, būšanu par Volfiem. Audio gids izstrādāts Valsts kultūra kapitāla fonda programmas Kultūra elpa projekta Muzejs bez robežām ietveros. Tā pamatā ir muzeja pētnieciskais darbs par baronu fon Volfu dzimtas vēsturi, 19. Gadsimta laikmetu un Vecgulbenes muižas parka estētiskajām liecībām, ko pētīja muzeja vēstures nodaļas vadītāja Ineta Bauere. Vēstījuma literārā autore ir novadniece rakstniece Laima Kota. Valsts kultūra kapitāla fonds ir izsludinājis pirmo reizi mērķu programmu Kultūra elpa, pirmo reizi vispār Latvijas vēsturē, un tas lielais programmas virsmērķis ir radīt jaunas kultūras produktus un pakalpojumus, kas ir īpaši pielāgoti šiem Covid ierobežojumiem un arī digitalizēti. Un mēs ar savu audio gidu tā kā ļoti ierakstamies šajā programmā, jo pirmkārt audio gids ir pieejams ārā apstākļos un internetā, tā kā mēs varam piedāvāt šo jauno kultūras pakalpojumu absolūti drošos apstākļos, svaigā gaisā un digitālajā vidē. Audio gida ieraksts veikts Latvijas Nacionālās bibliotēkas skaņu ierakstu studijā. Barona balsi iedzīvinājuši Ģirds Krūmiņš un Renards Braufmanis, savukārt baroneses balsi Paiba Broka, Ilona Jahimoviča un Aija Vītoliņa Freimane. Audio gids ir ierunāts trijās valodās – angliski, latviski un krieviski. Viņš šeit parkā skanējas pie Sarkanās pils katru dienu. Latviski un krieviski audio gida varēsiet dzirdēt no 7:00 rītā līdz pusnaktī katrā aprīļa stundā. Savukārt angliski katrā pusstundā. Šis audio gids nav domāts tādiem steidzīgiem parka apmeklētājiem, kam patīk dinamiskas pastaigas. Šeit tomēr ir nedaudz jāapbruņojās ar pacietību, jābūt gatavam to pusstundu sēdēt uz soliņa un izbaudīt Heinriha un Marisa slepenās sarunas. Jāpiebilst, ka klausīties un baudīt Vecgulbenes parka stāstus iespējams arī Gulbenes muzeja mājaslapā, kur audio gidu papildina vēsturiskās Vecgulbenes muižas teritorijas un ēku fotogrāfijas. Sandra Zariņēlvis, Cēzars, RET TV. Pirmos kontrolu urbumus piemājas kļavās Birzī saimnieks veicis jau vakar. Un izrādās tiešām, pateicoties atkusnim, kļava sulas jau tek. Jāskatās labāk sākumā ir urbst uz dienvidu pusi, tāpēc, kad ja viņš pa nakti sasals, lai ātrāk atsals. Šitā tek. Birzī saimnieks stāsta, aizpērnu gadu Ziemassvēku vakars bijis līdz šim agrākais laiks, kad viņu mājās galdā celtas svaigas kļavu sulas. Janvāra sākums kļavu sulu tecināšanā gan nesot nekas neparasts. Pirms Ziemassvētkiem tas lielais sals bija atkusnes, aizgājām vienu jūrbām, netecēja. Un tad kal bija sals, un tad uz jauno gadu vakar jūrbām. Tak. Tā. Sulu tecināšanai saimnieks izmanto pavisam pārastu saimniecības urbi, kokā veicot vien pāris centimetru dziļu urbumu, un sulu iegūšanai caurumā iesitot plastikātu tapiņu. Urbumi kokos paliks līdz pat pavasarim. Sezonas pusē mēs pārurbjam, jo viņš sāk aizsērēties. Kļava sula gan tak tīrāk nekā bērs ātrāk audzē ciet, viņš tiešām tas urbums jāpatīra, bet nu, vienreiz mēs pārurbjam. Mežzinātnes institūta Cilava pētnieks RTV ziņām pastāstīja, ka sula kokos ir visu laiku, būtiski kādi apstākļi veicina tās tecēšanu. Bērziem sula veidojas saknēs, bet kļavām sulas rodas koka stumbros, temperatūrai paaugstinoties virs nulles. Kļavai atšķirībā no citiem cietiem lapukokiem kodolkoksnē nav tā teikt sulas, bet ir gāzes, un šīs te gāzes šajā te laikā, kad viņas sasilst, viņas palielinās spiediens, un līdz ar to arī šī tas sula tiek padot tālāk ar iekšējo spiedienu. Pētnieks stāsta, lai varētu iegūt sulu no kļavām, kokiem jāpiedzīvo temperatūras pazemināšanās zem nulles. Piemēram, šajā sezonā sula veidošanos veicināja krietnie mīnusi decembra sākumā. Bet šobrīd piedzīvotais atkusnis nebūtu nenozīmē, ka kļavu sulas drīz beigsies. Par to esot pārliecinājušie zinātnieki arī Ziemeļamerikas valstīs. Šīm cukuru kļavām ir veikti laboratoriski pētījumi, kur vienkārši paņemot parastu tādu koka ripu, viņa laboratorijā saldē, laboratorijā arī viņi silda,
Un tādā veidā viņi noskaidro šo te procesu, šo iekšējo stumbra spiedienu, kā tas veidojas. Un tas, ko viņi novēroja šī te koka ripiņai, ka viņa var 8 reizes šādi te pamosties, aizmigt. Ar zinātniekiem gatavs sadarboties arī Birzī saimnieks, kuram netālu no mājas aug iespējams pasaulē pirmais sulu koku parks. Šeit iestādītas Ziemeļamerikas sudrapkļavas, dažādu sugu bērzu un arī aptuveni 100 melnie valrieksti. Viņam pie mums pēc būtības ir par augstu. Un, nu tad, tas ir tāds eksperiments, jā. Kā izrādās mums abiem iespēja nobaudīt šī gada pirmās kļāvu sulas? Uz veselību. Uz veselību. Augstas. Lauri Jansone, Rēnis Žagariņš, RTV.